uzņēmumu citam bazāram, kur šogad notiks pilnīgi netipiskā veidā online. Skolēniem savā ziņā tas ir atvieglojums, jo nebūs jātaisa stendi, nebūs jātērē laiks ceļam, varēs pieslēgties tiešsaistē, bet tai pašā laikā būs daudz citi jaunumi, kas, protams, uzliks arī papildus pienākumus un papildus darbu skolēniem, ko darīt. Un vēl papildus visam tas būs jādara ļoti ātros tempos, jo līdz citam bazāram ir palicis ļoti maz, un tajā laikā mums būs jāizvērtē gan pieteikumi, gan arī, protams, jāatlasa skolēni, kur piedalīsies citā bazārā. Šis cits bazārs notiek sadarbībā ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru. Mēs viņu organizējam kopā, un ar viņiem kopā mēs būsim izveidojuši tātad platformu, elektronisku platformu, kuru šodien tuliņ arī es iepazīstināšu, kā šis te bazārs var notikt tiešsaistē. Bet ievadam, tad es uzlikšu prezentāciju, lai jūs redzat manu ekrānu, kur tā tad es izstāstīšu par to, kā notiek cits bazārs šogad un kas ir jādara. Mani ekrāni šobrīd jūs redzat, un tā tad no sākuma. Jūs varat redzēt, tā tad šis būs cita bazāra vizuālis, kurš tiks publicēts medijos dienā, dienas biznesā, inboxā, kā arī mērķtiecīgi laidīsim šos sociālos medijas sociālajos tīklos. Un ir svarīgi, kad gan jūs skolēni, gan jūs paši šo te vizuāli šērojat, jo šobrīd tie apmeklētāji, kas ir svarīgi, mums ikviena mūsu interesēs ir, lai pēc iespējas vairāk šajā digitālajā platformā iet skatīties produktus pēc iespējas vairāk apmeklētāji. Jo vairāk apmeklētāji, jo lielāks iespējas būs ko pārdot. Pasākums notiks no 10. līdz 14. decembrim, tātad šis te online bazārs, kuru laikā mēs aktīvi reklamējam šo te platformu, un, protams, pēc tam šī te platforma paliks skolēniem kā viņu mājas lapa, kuru tālāk reklamēt sociālajos tīklos. Par citu bazāru, tātad, lai viņam pieteiktos, ir jābūt īstenotiem konkrētiem soļiem, tātad ir jābūt apstiprinātam skolēnu mācību uzņēmumam. Skolēnu mācību uzņēmums jāapstiprina elektroniski, tātad divos līmeņos, vienā viņa aizpilda pieteikumu, kur apstiprinat jūs, un tad to apstiprinam mēs. Tad, kad mēs, ja Latvija birojas to ir apstiprinājis, tad tas skaitās, kad skolēnu mācību uzņēmums ir noreģistrēts, un viņš var izprintēt savu reģistrācijas apliecību. Un tikai tad viņš arī redzēs katalogu. Lai tā tad otrā līmenī, lai pieteiktos, skolēnam ir jāizpilda anketa, kuru šobrīd es arī parādīšu, un jāizveido e-katalogs. Tā tad jābūt šiem te visiem trīs soļiem izpildītiem, lai skolēns varētu kvalificēties ar savu pieteikumu elektroniskajam citam bazāram. Tātad pieteikšanās noritēs līdz 7. decembrim. Laiks ir pavisam maz, bet viss ir izdarāms. Un jūs šobrīd redzat uz ekrāna ir skolēnu mācību uzņēmumu iekšējais profils, kur zaļi ir iekrāsot pieteikumu anketa. Tātad, ja skolēns redz jau šo sadaļu, tas nozīmē, ka viņa mācību uzņēmums arī jau ir noreģistrēts, ja tā tam pilnībā vajadzētu būt. Un pieteikumu anketu viņš redz, tad, ja viņš ir apstiprināts mācību uzņēmums. Tātad, kas ir jāizpilda pieteikumu anketā? Pieteikumu anketā ir sekojoša informācija. Tātad, pavisam īsi motivācija dalībai pasākumā, tur nevajag izplūst gari, tur patiešām ir vēlme pārdot vai vēlēšanās prezentēt žūrijai, vēlēšanās saņemt atgriezenisko saiti. Tas ir tā, kā tas notiek elektroniskā veidā, tad nu, motivācija jebkurā gadījumā arī ir jābūt, jo jāslēdzās klātbūt Zoomā. Tālāk ir otrs, skolēniem jāizpilda dalībnieki, un dalībnieks viņi var atķeksēt no tā saraksta, kas šobrīd ir skolēnu mācību uzņēmuma apstiprinātajā komandā. Klāt neviens nevar nākt.
Tātad viņi aķeksē, kurš piedalīsies citā bazārā. No komandas noteikti visi var piedalīties, bet ja nepiedalās, tātad jāatzīmē tie, kuri piedalīsies. Un tie arī slēgsies Zoomā. Tālāk jānorāda kontaktu tālruni kādam no mācību uzņēmuma dalībniekiem un saite uz sociālajiem tīkliem. Tātad šajā sadaļā visas saites, vai tas ir Instagram, Facebook, TikTok, Twitters, jebkas, tātad no sociālajiem tīkliem. Un jāpievieno preces vai pakalpojuma attēls. Un šis te attēls ir ļoti svarīgs, viens vienīgs attēls, kurā var redzēt skolēnu mācību uzņēmumu produktu. Jo viņš būs skaistāk noformēts, dzīvē parādīts, jo lielāks iespējas, ka mēs šo te produktu arī tālāk ievietosim mūsu sociālajos tīklos, atsevišķi reklamējot konkrētos skolēnu mācību uzņēmumus. Līdz ar to šī te sadaļa ir ne tikai par to, lai pieteiktos un mēs viņus apstiprinātu, bet jau izmantosim tālāk šo te bildi sociālo tīklu komunikācijās no mūsu puses. Tā kā šī te bildi ir svarīga. Turpinājumā, tad vai būsiet gatavi piedalīties sociālo tīklu konkursam, šeit jāatbild jā vai nē, es noteikti teiktu tiem, kuri ir aizpildījuši un saveidojuši sociālos tīklus, ir jāatbild, ka jā. Un saite uz reklāmas video. Šis ir jaunums, tātad laiks ir tiešām maz, un par reklāmas video es pastāstīšu atsevišķi, bet tā nav obligāta lieta. Reklāmas video nav obligāts, bet reklāmas video ir vēlams, un papildus tam varēs saņemt labu balvu no Domino Shopping reāli dāvanu karti, gandrīz kā naudu, kuru komanda varēs iztērēt Domino Shopping. Bet par tiem kritērijiem, kas ir jādara, to es atsevišķi izstāstīšu. Atsevišķi laici ir. Komanda vēlas piedalīties nominācijā gatavs starptautiskajam biznesam. Šī ir atsevišķa nominācija, par kuru arī mēs pastāstīsim turpmāk, bet kas ir jāsaprot, ka vērtēšana šajā gadījumā notiks angļu valodā. Un šis ir ļoti labs treniņš arī tiem, kuri varbūt nav pārliecināti, un tas starptautiskais bizness ir tā, jebkuru mēs varam arī stenderu ziepes, ja, kur mēs šobrīd redzam pilns ar ziepēm, arī ir starptautisks produkts, vienkārši jāsaprot, ka potenciāls ir, un kad ir vēlme, kaut kad nākotnē var būt iet starptautiskā tirgu vai atvērt rūpnicu, nezin, kur ir lētāk saražot Ķīnā, Krievijā vai jebkur, kad viņi ir gatavi starptautiskam biznesam. Un šeit būs pitch angļu valodā, bet to es izstāstīšu, un vērtēšana arī būs vērtīga balva no FactSet. FactSet ir mūsu jauns sadarbības partners. Un, protams, jāķeksē, kad ir ar privātumu politiku iepazinušies un ir gatavi, kad viņi tiks filmēti, un jā, mēs izmantosim turpmāk viņu kontaktu saziņai par mācību uzņēmumu programmu. Par nominācijām. Šis ir ievads, kādas nominācijas mums ir, bet es šobrīd nelasīšu, jo mēs tuliņi pat iziesim cauri katrai nominācijai atsevišķi. Tātad šogad mums ir 9 nominācijas, kas ir vairāk kā pagājušajā gadā, un vairākās no viņām arī būs naudas balvas, kas ir bonus tam, kad faktiski droši vien mēs reitinamies, kad skolēni pārdos mazāk nekā reālā citā bazārā. Tātad pirmā nominācija, ar kuru mēs iepazīstam, ir sociāli atbildīgs skolēnu mācību uzņēmums. Un Inga ieskicēs pamatlietas, kas ir sociāli atbildīgā mācību uzņēmuma vērtēšanā. Kad tāds uzņēmums var būt jebkurš no jums, ja jums ir kāds no šīm te pazīmēm. Piemēram, nu, jūs esat gatavi dot sociālu labumu kādai sabiedrības daļai. Ja jūs to pamatojat savā pičā, kas būs jums noteiksim ar žūrijas komisiju, tad viņi arī pamanīs, ka jūsu produkts pakalpojums risina kaut kādu problēmu, kas ir sabiedrībā, un daļa ienākuma varētu būt ziedoti kādam aizsargājumam grupām. Ja? Tātad ir šīs sociālās grupas, vai tie ir invalīdi, vai bērni, vai kur jūs esat izdomājuši, tas ir viens cents no jūsu iegūtās peļņas vai kaut kādā veidā, bet jūs to žūrijai tieši pičojot par savu produktu, jūs arī nu, skaidri norādiet, un viņi saprot, tātad jūsu produkts ir sociāli atbildīgs. Tātad, jā, ir
sociāla atbildība varbūt ražošanas procesā, iesaistot dažādas sociālās grupas, nezinu, pensionārus, bērnu nama bērnus, jā, vai ar īpašām vajadzībām bērnus, tas ir viens variants. Otrs variants ir produkts, kurš ir orientēts uz šīm te sociālajām mērķi grupām. Un trešais vēl ir ziedojumi no iegūtās peļņas konkrētai mērķi grupai. Tas ir tā, pavisam lielos vilcienos. Nākamā nominācija uz zināšanām balstīts produkts pakalpojums. Tātad šī nominācija ir tāda, kur pilnīgi skaidri var redzēt skolēniem iegūtās zināšanas, kā viņi pielieto produkta ražošanā vai pakalpojumu sniegšanā. Tās var būt ķīmijas, fizikas, jebkura mācību priekšmeta padziļinātas zināšanas, kuras atspoguļojas produkta iznākumā. Un vēl tas var būt papildus, ka tas veicina citiem skolēniem zināšanas, izmantojot savu. Tātad tās var būt privātas stundas, tā var būt spēle, tā var būt grāmata vai kādi citi mācību līdzekļi. Līdz ar to šī kategorija ir uz zināšanām balstīts produkts un viņa tiek pasniegta no Latvijas Republikas patentu valde šajā kategorijā. Nepieminēju sociāli atbildīgs mācību uzņēmums, tas ir no biznesa augstskolturības balva. Labākā pārdošanas komanda. Šeit man ir komentārs, ja jums ir jautājumi, uzreiz rakstiet komentāru sadaļā, jo mikrofoni šobrīd ir izslēgti, mums ir vairāk simti pieslēgušies šobrīd skatītāji. Rakstiet komentāros un semināra, webināra beigās mēs apkopūsim, atbildēsim uz jautājumiem. Tātad pie labākās pārdošanas komandas. Tātad saliedētība, to tātad tie skolēni, kuri šīs skolēnu grupa, kura pretendē uz šo te nomināciju, arī savā Zoomā ir saprotams, ka tā ir komanda, lai jūs sēžiet katrs savā vietā, ja, bet tā saliedētība, jūsu pienākumi katrs ir ļoti skaidri redzami. Tātad, ja tu esi marketinga vadītājs, tu runā par to, ja tu esi uzņēmuma vadītājs, tu runā par savu darbu, ja kāds ir ražošanas vadītājs, tad viņš konkrēti zina, ja, kas ir, kāds ir viņa ieguldījums konkrētajā produktā. Un tā komanda izpaužās tā, ka arī tas zīmols, visi jūs esiet vienoti. Jums nav vairs aizmugurē stenda, jums nav aizmugurē no kaut kādas šādas te vienotības pazīmes, bet jūsu runa, jūsu prezentācija ir vienota, tad komanda. Vienots faktiski apģērbs, un kas ir arī svarīgi, kad komanda rada uzticību potenciālajam investoram vai pircējiem, jo, kā investors saka, produkts ir mazāk svarīgs kā pati komanda, un tad šajā gadījumā tad šīta komanda šādi tiek vērtāta. Jā, bet šam divanam nav jābūt vienādiem, kā jūs sēžat. Jā, viņiem nav jābūt, protams, šobrīd Covid apstākļos vienā telpā, ka viņi saskaņojuši savu apģērbu vienādos toņos vai uzlikuši logo vai vārdu zīmītes, to visu mēs redzēsim, un tas tiek vērtāts. Labākā pārdošanas komanda. Tātad vidēji draudzīgs produkts vai pakalpojums. Tātad šeit ir svarīgi, ka ražo preci vai pakalpojumu, kas sekmē zaļu dzīvesveidu sabiedrībā, vai uzņēmums darbojas ar atbildīgu attieksmi pret vidi. Tas nozīmē to, ka šeit tiks vērtēts gan tas iepakojums, kādā produkts teorētiski varētu būt iepakots un sūtīts pie pircēja, ražošanas process, kad viņi apzinās, ka ir svarīgi izmantot ražošanā videi draudzīgus apstākļus, kad tur nav plastmasa gluži iesaistīt, ka tur ir faktiski arī vidē draudzīgi vai otrais pārstrādājām produkti, tas viss tiek sumēts kopā un šādā veidā ir vidē draudzīgs produkts pakalpojums. Šai atsevišķai sadaļai jūs varat apskatīties webināru, Svedbank webinārs, viņš ir ielikts mācību materiālos un tur bija par ilgtspējīgu uzņēmē darbību un ļoti labi izskaidrotas viss šīs te vides lietas, ja skolāns orientējas uz šo te vidēji draudzīgu produktu vai pakalpojumu, un viņš ir pasniegts no Svedbank puses. Vēl viena piebilde, ka tas gala produkts, ka jūs no kaut kā ražojat, viņam ir jābūt ilglaicīgam, un arī pēc tam vidē ir jāsadalās, jā? Tātad ir gala produkts. Jā, tālāk, biznesa potenciāls. Tas ir ļoti svarīgi.
par biznesa potenciālam, tur ir tas, tā ir ļoti jauna nominācija, un jums ir jāzina, kad jums ir izveidots produkts, jums ir kaut kāds plāns nākotnē, ja? Bet šeit jums būtu jāpadomā par to, kā jūs no šī sava produkta, no tā, ko jūs esat saražojuši, ja? Jeb arī prototīpa, uztaisītu biznesa modeli. Moduls tāds reālam tirgum, ka tas nav tikai, nu, vienkārši kaut kā jums ir izgatavots, un jūs tur viņu stāstiet, un esat, nu, tā kā visi kārtībā, ja? Bet ir reāls moduls. Ja, biznesa tālākam tirgum. Tas ar šodien nebūtu. Bet jūs mākiet par to stāstīt, jūs saprotiet, ka jūs produkts nu, nepaliks šodienai. Ir ilglaicīgs. Tā tad reāls produkts, kurš gatavs ieiet tirgu un skolām tu apzinās, Jā. Kāda ir soļa, lai ieietu reālā tirgu. Protams, hipotētiski. Jā, hipotētiski. Nākamā nominācija – sociālo mediju komunikācijas balva. Šeit es domāju, kad ir viss pietiekami jau skaidrs un izsmeļošs. Tātad skolēnu mācību uzņēmam jābūt ir sociālajiem tīkliem, jo vairāk, jo labāk. Citi tikai Facebook taisa, citi tikai Instagram, citi Facebook, Instagram un TikTok. Šie te visi kanāli ir ļoti svarīgi, un šo te nominācija vērtēs draugiem grupu, kuri izanalizēs visus sociālos tīklus, un viņiem ir svarīgi, ka jau šie sociālie tīkli ir vienoti, viņi ir ar vienotiem filtriem, bildes ir vienotā stilā, viņš veicina, teiksim, zīmola atpazīstamību, un patērētājam vēlmi iegādāties redzot šo te sociālo tīklu skolēnu mācību uzņēmumu produktu. Un, protams, tad šeit ir jāieliek vairāk kā viena bildi, ja tur ir jau jābūt vairākām bildēm, varbūt no ražošanas procesa, varbūt storiju izveidoti, storiju saglabāti, feedos, latviski pat nav tāda nosaukuma, tāpēc saku, skolē noteikti sapratīs. Tātad arī sociālo mediju komunikācijas balva. Un tur arī noteikti būs termiņš, jo, kad notiksēsies uz kaut kādu brīdi. Ja? Tas varētu būt kaut kāds 10. 11. Decembris. Nevēlākā pieteikums. Jā, nevēlāk pieteikums ir iesniegts, un tad tādī laikā arī jums vērtēs. Tālāk, SMU produkts pakalpojums gatavs starptautiskam biznesam. Tātad šis ir pilnīgs jaunums sadarbībā ar Factset, un šī te nominācija tiek vērtēta angļu valodā, un šeit tiem, kuri ir pieteikušies tehnoloģiju virzienam jau šajā nometnē, es teiktu, ka šī sekcija ir obligāta, un viņa arī ir pieteikuma anketā jāaizpilda. Tātad ir vienas minūtes garā pičā jāprezentē savus produkts, un tālāk jau no jautājuma kurus uzdos Factset pārstāvi, šī te Factset žūrija, tiks noskaidrots, vai šis te produkts ir gatavs starptautiskam tirgum. Un šeit ir jāsaprot, mēs te nerunājam par eksportu. Tas tikpat labi ir, kad šāds produkts ir derīgs kādā citā valstu tirgu, vai var izmantot citu valstu tirgus zināšanas, kad komanda var būt starptautiska. Nav obligāti jābūt starptautiskam biznesam, kurš eksportē, bet ir svarīgi, kad komanda ir starptautiska, viņi saprot starptautisku dažādu kultūru atšķirības. Šeit ir nedaudz plašāk, te nav tikai par eksportu, bet, protams, tai skaitā var arī būt vīzija šo te produktu eksportēt. Un, protams, pats galvenais – mācēt, noprezentēt savu skolēnu mācību uzņēmumu angļu valodā. Tas arī ir ļoti labs treniņš Latvijas finālam, kuri pretendē piedalīties Latvijas finālā. Ja, maijā, cerams, kad viss notiks, tad treniņš angļu valodai ir ļoti vērtīgs. Un šo te nomināciju var arī pretendēt pamatskola. Ja? Viņa ir spējīga šādu te pamatojumu, ja? Šādu te skatījumu un angļu valodā to darīt. Ja? Viņi arī var nu, protams, ja, šajā te nominācijā. Jā, un, protams, tiks ņemts vērā, ka šī ir pamatskola, un jautājumi tiks uzdot ārkārtīgi vienkārši, un mēs arī ieteiktu pamatskolai mēģināt šai nominācijā pieteikties, jo balvas šajā gadījumā būs naudas balvas, kuras ir arī vērtīgas skolēnu mācību uzņēmumu. Jā, un Factset kādā ziņā? Nu, ka viņi ir tie, kas dod šo balvu. Un Factset dod balvu. Šodien jūs viņus arī turmāk dzirdēsiet, ja, arī angļu valodā par to,
arī šīs nominācijas mazliet skaidrojumu. Jā, semināra otrajā daļā viens no lektoriem, tā tad ir Faktset, angļu valodā, kurš stāstīs par startautisko komunikāciju. Man jāatvainojas uzreiz, tas nebūs tulkots. Skolotāji var paklausīties, ja, kuriem ar angļu valodu ir uz jūs, bet noteikti neatslēgties, jo otra daļa savukārt būs Printful daļa, ne Printful, draugiem grupu uzņēmuma daļa, kurš stāstīs tieši par pozicionējumu internetā, kā labāk bildes ievietot sociālajos tīklos, uz ko likt uzsvaru un tā tālāk vērtīga otrā daļa. Un tā tad noslēdzošā, tā tad labākais reklāmas video. Tātad šeit ir jāveido skolēniem 30 sekundžu video reklāmas, tai nav jābūt komandas prezentācijai. Tā ir tieši reklāma savam produktam vai pakalpojumam ar mērķi, lai veicinātu pārdošanu savam produktam. Tātad, lai ieinteresētu pircēju produktā. Un jā, tātad 30 sekundes, un šeit nav tik svarīgi, ja kādā formātā, viņš ar telefonu var būt filmēts, var būt kādi grafiski elementi, var nebūt. Jūs varat paskatīties mūsu mājaslapā un YouTube sadaļā mājaslapā ir Latvijas finālistu reklāmas. Tās, protams, ir, mēs nesagaidām tādā līmenī šīs te reklāmas, bet ieskatam iedvesmai dar ļoti labi, bet skolēni ir spējīgāki īstenībā nekā mēs domājam, jo Latvijas finālam arī mēs nesagaidījām tik labus rezultātus. Un šo te vērtēs Domino Shopping un būs Domino Shopping dāvanu kartes, kuras varēs iztērēt konkrēts mācību uzņēmums tieši Domino Shopping. Tā kā vērtīga balva, kurai ir arī vērts piedalīties. Protams, visas nominācijas ir gan pamatskolas, gan vidusskolas grupā. Pamatskolas grupā, protams, atvieglot vērtēšanu. Jā, un jums ir tādī, kad jūs piesakaties citām bazāram, tur jau šis video saite ir jāievieto, bet jūs skatieties, jūs nepaspējiet viņu safilmēt, tad noteikti sazinieties ar mums. Tālāk, tehnoloģiskās inovācijas produkts. Jā, šī ir atkal jauna nominācija. Un šajā te nominācijā noteikti piedalās un tiks vērtēti tie skolēnu mācību uzņēmumi, kas piedalījās 24 stundu tehnoloģiju inovāciju nometnē. Tātad viņi jau ir pretendenti un pārējie visi tiks šajā te kopumā, ja, ka pirmajā dienā apskatīti un arī novirzīti uz šo te nomināciju tiem, kuriem būs kādas pazīmes no tehnoloģijām vai inovācijām. Tā kā šī te nominācija, principā, jums ir vainu jābūt kādam jauninājumam izveidotam, vai nu ir jāpielieto kāda īpaša tehnoloģija jūsu produktu vai pakalpojumu ražošanā. Un protams, kad tā vienkārši sakot, ja jums ir aplikācijas, ja jums ir kāds produkts no robotikas, vai jums ir kaut kāds sabiedrībai derīgs, nu kaut kāds, nezinu, mājas labā, kaut kas tamlīdzīgs, ja, kas ir, kur izmantots, jāizmanto tehnoloģijas, vai jūs vienkārši esat radījuši tādu jaunu produktu, ja, inovatīvu vai arī veco uzlabojuši, tātad jūsu... Produkts ar augstāku pievienoto vērtību, kur ir izmantotas tehnoloģijas vai IKT rīki. Un šie te mācību uzņēmumi tiks vērtēti atsevišķi un viņi tiks izmantot arī kā mentori šie te vērtētāji. Skolēni varēs uzdot jautājumus vai mentori ieteikt, ko tālāk, kur darīt. Un ja mēs saskatīsim potenciālu šiem te uzņēmumiem, tad jau šiem te skolēniem tiks pievienot mentori. Mums jau pirmie skolēni mācību uzņēmumi 6 ir gatavi, kuriem tiek piešķirti mentori, bet šajā otrajā uzsaukumā mēs sagaidām vēl vairāk mācību uzņēmumus, kuri ir ar tehnoloģijām un kuriem varēsim piešķirt mentorus. Un trīs uzņēmumi no šiem te visiem tehnoloģiskajiem uzņēmumiem saņems 200 eiro naudas balvu savam skolēnu mācību uzņēmumam. Tālāk, tātad par vērtēšanu. Pamatskola arī var piedalīties šajā te izvērtēšanā, šajās nominācijas saņemšanā. Bet šeit gan tiek visi likt vienā grozā, tehnoloģiskā inovācija, tad is requesting
Tālāk par šo te citu pasākumu, citu bazārus par vērtēšanu, tā tad ir pirmā kārta 10. decembrī no pulkstens 11. līdz 17. Bet mēs aizsūtīsim konkrētus laikus, kad skolēniem būs jāpieslēdzās, tā kā nav jābūt visu dienu gataviem, kad viņi tiks pieslēgti, bet tiks iedots konkrēts laika rāmis, no kura līdz kuram skolēni tiks ielikti žūri istabā, lai viņi tiek vērtēti. Katra mācību uzņēmuma būs 5 minūtes un 1 minūte ir garš pičs katram skolēnam. Tātad, kad viņi sāk vērtēt, 1 minūtes laikā ir jāpičo sava ideja, kas tad tas ir par produktu. Un svarīgi parādīt kamerā, kad man lūk ir šis te produkts. Ir jābūt gataviem parādīt produktu kamerā. Un tālāk jau tad žūrī var uzdot jautājumu par produktu funkcionalitātēm, parādīt vēl konkrēti detaļi, ciešāk kamerai, tuvāk vai tā tālāk. Tātad jābūt ir obligāti produktam, jābūt ir visai komandai, skaisti noformētai, zolīdā biznesa vidē, nevis dīvānā vai gultā zem segas, bet skaisti noformētam šim te kameras logam, kurā skolēni intervēsies. Un atsevišķām nominācijām tā tad ir 11. decembrī intervijas, tās ir divas. Tātad tas ir tehnoloģiskās inovācijas produktiem ir 11. decembrī otrās vērtēšanas sadarbībā ar Printful un Rīga Business School un starptautiskam tirgum intervijas angļu valodā 11. decembrī. Šeit arī mēs aizsūtīsim konkrētus laika rāmjus uzņēmiem, kuri kvalificēsies šim te sadaļām. Starptautiskais tirgus kvalificējas no pieteikuma anketām un tehnoloģijas kvalificēsies no pirmās kārtas vērtēšanām. Tātad mēs paši pateiksim tiem uzņēmiem, kuri iet uz tehnoloģisko interviju. Otrā kārta ir 12. decembrī. Tā ir visiem nominantiem, respektīvi, kuri tiks atzīmēti, kad viņiem ir potenciāls konkrētā kategorijā, viņiem tiks dots otrās kārtas vērtēšanas laiks, un tas ir sestdiena, 12. decembris, tātad no 11. līdz 1.30 ir jābūt gataviem pieslēgties. Un 14. decembrī tā ir pirmdiena, notiks apbalvošana, kur mēs apbalvosim konkrēto nomināciju un simpātiju balvu ieguvējus. Vēlreiz es gribēju atgādināt, kā tad anketas jūs aizpildiet līdz 7. decembrim. Ļoti strauji 8. decembrī mēs uzreiz jau dodam jums vēstuli, kurā rakstīts, cikos jums 10. decembrī, ja jūs iet apstiprināti, ir šī te Zoom intervija. Savukārt pēc 10. decembrī tūlīt mēs dodam 11. decembrī vēstuli, ka jūs iet tikuši otrajā kārtā, tātad jūs iet nominēti un jums ir otrās kārtas intervija. Tad iznāk, ka nu, ļoti ātri, ja, un jums ir jāsako līdz tam e-pastiņam, ja, tai ziņā, ja, ko mēs sūtām. To sūtīs Linda noteikti, jā. Ja. Tātad Linda un visur, kur jūs redziet Linda, jau latvija.lv, e-pastu tūlīt vēriet vaļā, tas nozīmē, ka jums ir pienākusi ļoti svarīga ziņa. Un kaut vai meklējiet par visām miskastēm un visur, bet meklējiet šo ziņu. Ja nav, tad jūs, nu, tad... Jā, tālāk ķersimies ātri klāt pie e-kataloga. Šobrīd jūs varat redzēt skolēnu profilu no iekšpuses, kā izskatās tad, ja viņš ir noreģistrējis jau savu skolēnu mācību uzņēmumu. Un šeit jūs varat redzēt, ir e-katalogs. Tā, kas man šeit notiek. Tā. Manuprāt, kāds mums šeit mēģina kaut ko paralēli darīt. Tā, es atvainojos, es nošērošu pa jaunu ekrānu, jo man liekas, kāds mums ir pieslēdzies. Nelabveikalā. Mm-hmm. Jā, tā tad SMU katalogs. Nē, es nezinu, es ceru, ka Linda redz. Jā. Linda, ko mēs varam darīt?
Tā, tūliņ, jā, tehniski pastīsimies, jo tā nav. E-katalogu jūs varat atvērt šobrīd ar Zoom, es nevaru noskrolot lejā, bet tūliņ, es ceru, ka to mēs atrisināsim. Tā, es mēģinu vēlreiz. SMU katalogs, jā, ir. Tātad skolēnu sadaļā, jūs redzat man ekrānu, pamājat ar galvu, ja redzat, redzat. Tad šeit ir jaunuma sadaļa, skolēnu katalogs, kur var skolēni pildīt savu skolēnu mācību uzņēmumu. Un tas izskatās tātad šādi, jau aizpildīts. Kur ir, šis ir kā testa variants šobrīd uzlikts. Tātad skolēnu mācību uzņēmumu nosaukums un pārtika vai preces virtuvē jāaiziet automātiski no tā, ko viņi ir reģistrējušies. Par mums sadaļu skolēni var rediģēt un papildināt pēc nepieciešamības. Piegādes sadaļā ir svarīgi norādīt, vai skolēni piegādā tikai savā pilsētas robežā, vai viņi izmanto, piemēram, pakomātus, kādus no iespējām, vai viņi tikai vienīgi pieņem, nezinu, klientus, kuri atbrauc pie viņiem uz mājām un viņi ir sarunājuši, nezinu, vietu, kur atstāt šo te produktu. Tas ir no skolēniem pašiem atkarīgs un ir jāizvērtē, kas ir viņu ērtākais veids, kā to izdarīt. Un tālāk ir svarīgi pievienot preces, kuras viņi pārdod. Tātad, ja ir viena prece, tas nekas, tiek pievienota viena prece. Ja ir vairākas, tātad ir konkrētās sadaļas. Piemēram, kā šajā gadījumā, ja bija meitenēm trauku mazgāšanas līdzekļi, tad šeit var pievienot komplekts ar trīs iepakojumiem, komplekts ar vienu iepakojumu, respektīvi jau dažādas cenu kategorijas. Piemēram, kas ir, ja jūs iegādājaties sešas krūzes vai trīs iespējams, ka cena atšķirās, pērkot komplektus. Un tad tajā momentā jūs skolēni var pievienot atsevišķi šos te preču kategorijas. Pievienošana notiek ārkārtīgi vienkārši un tūliņ es nevaru redzēt. Tā, pietiekami vienkārši, kur ir tikai plusiņš vai mīnusiņš noņemot šo te produktu un šie te visi ir brīvie lauki, kurus var ērti aizpildīt. Tā kā šis vēl svarīgi ir augšējā titula bilde, kuru ir jāizmanto tāpat kā Facebook headerī, vienkārši simbolisku bildi, kura reprezentēs uzņēmumu. Un šīs bildes vietā noteikti tiek likts logo vai kas cits viņam ir jāskatās kopējā kompozīcija, kā viņu mācību uzņēmums izskatās realitātei nopublicēts. Un to viņi var redzēt savā mājas lapas sadaļā. Es pastīšos, kas man nerādās, man ar Zoom šēroto ekrānu nerādās pilna mājaslapa, bet to viņi jau šobrīd, šī te ir reālā vide, tā nav testa vide, skolēni jau šobrīd var redzēt savos profilos šo te e-veikalu, kuros var pievienot šīs te bildes. Un ir svarīgi pēc tam jau, kad viņi pieno šeit arī ir jāatzīmē sociālo tīklu konti, kurus pircējs var redzēt, ja viņiem ir mājaslapa, viņi pievieno mājaslapu un obligāti e-pasta saziņai, lai klients zin, kā sazināties ar šo te skolēnu mācību uzņēmumu. Un ārēji, tātad šī lapa, mums izskatās tā, katalogs, tuliņ es parādīšu jums viņu, kā izskatās ārēji. Tad tālāk pircējiem savukārt ir šāds skats, kur būs pilnīgi visu mācību uzņēmumu produkti. Bet atkal ir svarīgi tas, ka skolēniem pirms publicēšanas būs jāsaņem apstiprinājums no mums.
mēs apstiprināsim katru, pirms viņš tiek publicēts ārējā vidē. Līdz ar to viņiem ir laicīgi jāveido šie te profili, jādomā, lai ir kvalitatīvas bildes, lai ir obligāti titula bilde, lai ir ielādāts logo, lai šī te viņu vide izskatās simpātiski. Jo tālāk tad šos te visus produktus redzēs mūsu publiskajā katalogā un būs iespēja šķirot gan pēc novadiem, kur pircējs vēlas iegādāties šo te produkciju, vai pēc nozarēm, kuras pēc kurām arī var šķirot, vai vienkārši iemeklējot, ierakstot meklētāju logā krūzīte vai vannas bumba, un tad automātiski no visiem mācību uzņēmumiem tiks atlasīti konkrētie skolēnu mācību uzņēmumi. Un tālāk pircējam, jo šeit arī jūs redzat, pēc nozarēm varēs arī šķirot, ja jūs vēlaties uzreiz spēles preces bērniem, tā tad izsortēsies visas, kuras ir kategorijā spēles preces bērniem. Un pircējs varēs atzīmēt sev vēlamos produktus, uzspiežot uz sirsniņām, viņiem izveidojas šeit virtuāls grozs, uz kuru uzspiežot, atlasās visi produkti, kas tam pircējam ir iepatikušies. Un tikai pēc tam, tad viņš var redzēt, kur šeit ir kontakti, kam ir jāizraksta, lai iegādātos šo te preci un vienotos par piegādes laiku, vietu un tā tālāk. Skolēniem ir svarīgi būt objektīviem un pievienot preču skaitu vai atbildēt godīgi, ja kāds pateiks, es vēlos 500 vienību vannas bumbu, visticamāk jāizvērtē spēju skolēnam saražot. Un galvenais vienoties par samaksas veidu, kādā veidā tas notiks. Vai tas notiks preču apmaiņas brīdī, kad skolēns iedod viņam šo te produktu, vai tas notiks caur internetbankas pārskaitījumu. Tātad skolēni var izmantot savus bankas kontus, mēs ar vidi esam runājuši, un šis nav risks, tā nav summa, pie kā var rasties kāda veida risks gan vecākiem, ja, vai kā citādi, viņi var pārdot šo te savu produkciju un norādīt savu bankas kontu, ja, protams, tas apgrozījums nesāk pārsniegt jau tūkstošus. Pāris simti, tas ir okei. Šajā te interneta veikala e-katalogā. Un ir svarīgi ar katru produktu iedot ieņēmuma orderi, ieņēmuma izdevuma orderi, kurš ir skolēnu mācību uzņēmuma profilos. Un vēl, ko es nepieminēju, pie sociālo tīklu komunikācijas ir obligāti jāievēro sociālo tīklu norādījumi, komunikācijas norādījumi. Tā tad ir visur jābūt atsaucēji, ka šis ir skolēnu mācību uzņēmums, kurš ir īstenot Junior Achievement Latvijas skolēnu mācību uzņēmumu programmas ietvaros sadarbībā ar konkrēto skolu, kurā skolēns mācās. Šim tekstam ir jābūt obligāti visos sociālajos tīklos. Un vēl tātad atverot šo te konkrēto produktu, pircējs nonāk skolēnu mācību uzņēmumu profilā. Tātad viņš jau redz, kas viņu ražo, par mums tātad skolēni ieraksta, kas viņi tādi ir, kādu produkciju piedāvā, kāpēc viņu misiju. Tātad šeit viņi var sarakstīt tādu smuku lauku. Un svarīgi jāpiegāda, jāizvērtē katram skolēnam kopā ar jums, kā skolotājiem, tiešām tos iespējamos piegādes veidus. Jo no tiem mēs tiešām atbildību noņemam no sevis, tas ir jāizvērtē katram individuāli, vai viņš tiešām tiekas ar katru klientu vai piegādā caur pakumātiem vai sūta citādi pa pastu. Tā kā tas ir jāizvērtē katram atsevišķi. Vai es skatos, šeit ir čata sadaļā ļoti pietiekami daudz komentāri un tos mēs apkoposim pēc nākamā runātāja, kurš šobrīd slēgsies mums klāt no uzņēmuma Faktset. Tad es ceru, ka es esmu ieskatam izstāstījis visu, bet nekur nepazudiet, ja jums bija jautājumi, mēs uz tiem visiem atbildēsim. Tālāk. Tālāk, Linda, vai Faktset mums ir pieslēdzies? Jā, hi guys.
Okay, hello. So the next speaker will be from our partner representative from FactSet. And FactSet representative will explain about most potential company for international markets. So I will get Thank you very much. Okay, guys, if you don't mind, I will share my screen because I've prepared a little presentation for you guys. So just a sec, let me start screen sharing. Hope you can see it. Yeah, we can see it. Nice. Okay, so I'm going to tell you a little bit about international business environments and international communication. Well, I'm not going to try to be too boring, so I will be talking about my personal experience more than that. So I think let's just jump right into it and see. First, I want to say hi and introduce myself. My name is Eugene. Well, basically, that's how you pronounce it in English. So nice to meet you guys. But for every business and for every international environment, since that's what we're going to be talking about, it's best if you speak more than one language. So yes, then sveiki, man sauc Evgenijs, prieks iepazīties. And nīmen hao, wadjau jaudīn, renši nīmen hao gausīn. Ну, здравствуйте, меня зовут Евгений, рад знакомству. So this slide represents the fact that the more languages you know, the better will you perform in your business and in different kind of environments. So since you probably know that, business cannot be just done into your only domestic countries, but the more partners you have worldwide, the more successful you can be. So you'll get access to more products and more resources and everything else. So just to continue about myself a bit. So long time ago in a galaxy far, far away, I was born in this country here. It's our home, Latvia, in Riga. And after graduating from school, I went to the University of Latvia. There it is, a beautiful place. I've got accepted to the faculty of languages, and Chinese was basically, obviously, as you saw, that I can speak Chinese. This was my preference language, so I've started learning it in Latvia. Well, after learning for a couple of years, we had a chance to go to the first probably big country that I went abroad to, is China. Yeah, and after 3 years of studies in Latvia, I went to China, to Beijing. And when I came to the border, I was talking to the guys in like Chinese that I've learned for 2 years. And at that point, I understood that I had no idea about the language. So I've traveled to the south of China, the city called Xiamen, and there was a university. There is a very beautiful place, Xiamen University, where I was studying Chinese language with the business kind of preference. So we had like a business course and Chinese language together. I was studying there for 2 more years. And then I got employed at one trading company, since you know China does a lot of trading and manufacturing. So this is a very common business that occurs in China. And with that kind of job's help, I've traveled all over Chinese coast. So there are a lot of factories, there are a lot of exhibitions that are ongoing. So a lot of sourcing to be done. So we had to fly a lot and visit a lot of factories, communicate with a lot of different kind of people, not only Chinese, but of course, mostly Chinese suppliers, but also different kind of partners. Also, I visited Hong Kong because, Hong Kong is like part of China, but they consider themselves as a different country, right? And they have a different level of business that is ongoing there. And since I've lived just across the place named Taiwan, you probably heard of that, right? Also a different country, but sometimes considered a part of China. We've traveled there for our business purposes. And even to South Korea, which is also provides a different level of products and business. So that was
kind of a huge jump from little Latvia to these kind of huge countries that do world famous products and everything else. Well, I've decided that only the Chinese is not enough. It's not the only language, and well, the Chinese business kind of education is not the only thing I can use, and it's not sufficient for me at my current job. So I went to our neighboring country. It was the Russian Federation. Well, since kind of Moscow was too expensive place to study, I've got accepted at a little city called Bryansk, but they had an academy that was like kind of very proficient into management and business. So yeah, I've been studying there, well, remotely. That was one of the first places that kind of provided the chance to have a remote studies. So I was traveling basically back and forth from China to Bryansk to complete my exams and was still working there. Well, but yeah, you know, I've been working in China for almost 4 years, but then, well, for different kind of circumstances, I've decided to bring my experience back home. So I went back to Latvia. And basically a little about foreign trade. That's the thing what I was doing in China for all these years. So you've probably know a lot of that because you guys are here at Junior Achievements Latvia, so you can want to do business in future, I assume. But anyways, just to revise or just to share my experience, I will tell you about what foreign trade basically is. So there are like a group of countries. Let's take, for example, that my company I was employed to worked with. These are like China, Taiwan, Korea, India. They're like worldwide known as the big factory countries, right? So altogether, we called them like supplier or manufacturer countries. Mostly we did supplier sourcing at these countries. There were different kind of divisions of people that traveled all a lot of the countries, all over them. We were communicating to people who own factories, who do different kind of sales, who develop their own products. And the major tasks were like supplier sourcing, as I mentioned already, order placement, which are company placed, quality control, which obviously is done on the spot when any factory produces some kind of goods. You definitely want your goods to be like in a perfect condition, right? And you want them to be able to bring you profits. So you would definitely check their quality, right? Next step is shipment organization. Of course, that's one of the main objects that we're going to speak here about, because when you produce something, you order something, buy something, you need to deliver it, right, to the place where you're going to retail it or like wholesale it. Storage, which is also pretty important, and well, supplier relations, because whenever you have a partner, you want to keep them close and have a good relation to them. And the block of countries we used to work with as the places where we delivered our goods to, called consumer countries. So basically we bought stuff in Asia and delivered it to the ex-Soviet countries like Russia, Ukraine, Belarus, Kazakhstan, and sold our goods to basically wholesale, retail, and delivery. So, well, I would like to ask you guys, maybe you know something about the ways of deliveries that can be performed. Well, anyone here free to speak? Okay, no one? Well, basically, the main points, ways of deliveries are like land transport. The goods can be delivered by cars, right? Air transport, like air traffic, but it's pretty expensive. Well, horses, well, not now, of course, but back in the days. And, well, most popular and most like used are ships, like shipments by sea. So this is what we use most of the time. I want to talk a little bit about the International Chamber of Commerce, the ICC, so-called. This is like basically a Bible for every guy who's doing trade in China, well, in worldwide, as the international commercial terms, which are developed for the customers and the sellers,
and helps them to kind of navigate in the world of like deliveries, sales, orders, and stuff like that. So as I said, I'm not going to talk about everything, but the Incoterms are reviewed every 10 years, and just lately in 2020, they've released a new version. And these are available in the official ICC websites. So basically you can look them up and check them. Yeah. So we're using the, mostly we're using the FOB, free on board. You probably heard of that. So this is the way the goods are delivered. In using this table, you can always look up what will you be responsible for and what will be your partner responsible for. Basically, this is all about money. So if you're using the FOB free on board, you would check which responsibilities fall onto the buyer's head and which ones onto the seller's head. Basically, as you can see, let's take the loading on carriage. For the FOB, the carriage charges are covered by the buyer. Well, then, well, pretty much it's very easy to navigate through. I'm not going to talk about that a lot because, yeah, if somebody wants to look it up. But, well, delivery is pretty important because in the end, the stuff that you order from abroad and that travels to the place where you sell it, where you want to make profit, will also depend on this, how you deliver your stuff and your goods to the place where you want to sell them. When I got back to Latvia, I got employed at the bank, so I had another experience in payments, which is also the huge part of the business environment and and trading and everything else. So would you think that the payments and how they travel is very simple? Well, basically not very. So let's just imagine we have a guy like you, right? And you're developing your own business. And you have a bank account, of course, for every businessman does have a bank account in Latvia, in the Latvian bank. Okay, so and you have your supplier here in his factory that you ordered goods from. Okay, and let's imagine he has a bank account in India. So what would you think, like, how would you pay for these goods? Of course, yeah, direct bank transfer. Well, really, but sometimes it just doesn't work like that. Okay, well, what if this Indian bank doesn't know anything about this Latvian bank? So the banks are like people. You may know some people around, like, for example, you have some people on your Facebook and you talk to them, right? That those are your friends and you know everything about them, but you don't know anything about me. So would you like kind of agree to do some kind of serious deal with me? I don't think so. So, well, the same thing works for banks. Not always the banks communicate to each other and not always they would accept money from another bank. So in this case, to send money to the India, we would need an intermediary bank. Well, let's imagine this little German bank is our intermediary right now. So we're sending money from Latvia to Germany and, well, in the perfect world, it will travel next to India. But what if, again, this Indian guys don't know anything about this German bank and these German banks doesn't know anything about Latvia and nobody knows about anything about each other. So sometimes this payment chain can be even harder and the payments travel through more intermediaries, let's say from the US, and it should travel like through two intermediaries and to your supplier. What does it bring to us? Commission. Yes. So this is one thing you have to plan also when you're doing your business. So if you don't want to lose too much on commissions from different intermediaries, different banks, you would plan the way you like pay to your supplier. This should be done in advance, of course, while you're still on the order phase when you're negotiating. This is a very good thing to think of in advance. Well, there are a lot of payment systems in the world. Well, most popular are Swift, SEPA, FPS, these, there are like huge amount of those, and every day more systems are getting developed. So this is a huge world in banking that is connected to trading, to finance, and international environments. Okay, so pretty simple, huh? Well, not really. It's not. What is to the banking system? We have a huge procedure that is called AML and KYC checks.
basically, now a lot of people are doing fraud deals and will try to cheat their suppliers and customers. So governments invented institutions and laws that monitor those kind of things, right? And AML stands for anti-money laundering policy, KYC, which stands for know your customer policy, which has to be complied by the bank and of course the bank's customer. So basically AML asks, who are you and where you have money from, right? Well, whenever you're a customer of the bank and you're doing foreign trade, you would get an AML check every time. Not only by your bank, by the way, intermediary banks can also ask for the AML check and then can request for the same thing. Who are you? Who is this customer of yours? And where does he get money from? Okay, well, in a perfect world, you have customers, so they like compare the things that you buy from your Indian supplier, right? And you should receive money or like accumulate money for the same things. So the customers pay you, you pay your supplier, and there's a perfect chain. But you have to have a document for every sale. Like we have checks in like Rimi or Maxima or any other shops. Every huge order has a like bills of lading and well, a lot of papers together with this. So we can provide these to the bank. So remember, like having a document for every transaction is always important. And if you're doing business, any kinds of business, you should keep those because anytime you can get asked for those by the bank or by the like any country's authority, right? Next, I went to work in IT after I worked in a bank because IT is like following us every day right now. We live in the 21st century and I've learned a lot about ITIL. ITIL basically is a framework of any IT related company that is in our modern market at the moment. So you cannot only earn money from your like physical products, right? By selling bread or like stuff from AliExpress or some kind of that, something like that, right? But you can develop a service. Well, service is developed not just like by some people, but by huge organizations, and it has a huge like life cycle from the service strategy point right in the middle when the people just sit on the table like just opposite of each other in one table and they trying to develop it to just brainstorm it, create new stuff, and then it starts like going in circles through different kind of operational divisions and well always surrounded by the continual process of improvement. So this framework is applied to any organization. Well, it can be used, can be not used, but it's a very thing I would recommend to modern people to get acquainted with because it's very, very popular at the moment and has the certification levels. So if anyone is interested, you can ask me later. I will go more on that. So after like working for a little bit in IT and learning about that environment, I came to FactSet, the organization I'm working right now at. So I just want to talk about what does FactSet do, actually. So imagine there's a guy, right? And this guy has a lot of money and a lot of assets. So of course, every person who has quite a lot of assets doesn't want to stop and he wants to multiply them to earn more and have more profit. So he thinks like, what should I do? I have money and here we come in. FactSet. So the person would address the FactSet and say, hey guys, I want to earn some more. What should I do? FactSet would look for data and we would look for this data worldwide. Not even worldwide, I would say like universe wide, because we have a huge universe of data that's like insane. I mean, all these prices, ownership data, who owns what kind of shares, net asset values of different companies, where the investment professionals people go to, where do they transfer financial news and press releases on the different companies, on their stock, on everything. There's like huge amounts of data in the world. So when a random person would just not be able to physically gather everything, then that's what we do. We just gather this and we work on this. We process, collect, check, and structureize. And of course, after doing this, we always check for quality.
And after we make sure the data we found is accurate and we bring it to the client. So, and the client can make a decision. Okay, so well, I have all this data now, I can make a decision, where can I invest money to gain profit, to be happy and to earn, well, sometimes maybe not earn, but well, of course we hope to earn, right? So yeah, to earn a lot of money. Personally, I'm working in a quality assurance team. So basically for all the data that we gather for ownership, for who owns what kind of stake, what kind of percent of companies, we track that data, we check that data for it to be accurate and present it to our clients. Also, we correspond to clients' questions. And this job is pretty interesting. Well, if you love digging inside of data. So, yeah, that's how I got here. And that's what I do with all of my experience that I've gathered, like from different countries, helps me every day. So, yeah, and basically that's the end of my presentation. Well, but it's never the end. I mean, the business is growing and developing every day. The different kind of international environments are also growing every day. So, and what I would like to conclude in the end, I would like to suggest you guys never stop on a single destination. Never sit on your spot. Always try to move somewhere, gain some new knowledge, travel to different countries, learn how the way how people live there, how they work, try to communicate to them. And never stop moving, because like businesses, payment systems, well, the someone would like to ask, please do. Yeah, thank you, Evgeny. It was very interesting and useful for our students. And looking forward for our cooperation, and I hope there will be quite many students participating in this special signature award giving by FactSet. Thank you. And if anyone has some questions, you can leave it in comments and we will send it out later. Thank you. Okay, thank you. Bye, guys. Tātad nākamais runātājs mums šobrīd ir Jānis Bošs no Fast Brands Latvija. Tas ir viens no draugiem grupa uzņēmumiem. Un Jānis ir tieši uzņēmuma vadītājs, kurš izstāstīs, kā veiksmīgi pozicionēt savu skolēnu mācību uzņēmumu produktu internetā. Un atkal, ja jums ir jautājumi, droši atstājiet to komentāru sadaļā. Mēs jau tik tālu esam apkopojuši visus komentārus. Jāni, lūdzu, vārds tev. Paldies. Sveiciens visiem. Esmu Jānis no uzņēma Fast Brands. Ceru, ka visi mani dzird. Pamāja ar galvām, apstiprina. Ļoti labi. Sāku strādāt draugiem grupu jau pirms vairākiem gadiem. Sāku draugiem LV. Pēc tam MAPO un cits uzņēmums, un tad augot Printfulam izdomājām, ka ir vērts izpētīt arī citus e-komercijas virzienus. Un tā eksperimentējot gan ar Shopify platformu, gan ar Etsy, gan ar eBay, gan arī ar Amazon, sapratām, ka tas fokus varētu būt uz Amazon platformu tieši, un tas ir tas, ar ko es strādāju jau nu, vairāk kā 2 gadus pilnā laikā vadot uzņēmu, un ir arī pāris gadu pieredze pirms tam. Līdz ar to šī tēma man ir ļoti tuva. Es pats esmu daudz strādājis ar e-veiklu izveidošanu un mēģinājis izprast to esenci, kā tieši tad varētu to produktu labāk pozicionēt, kā pārliecināt cilvēku, lai viņš iegādājas šo produktu. Un tādā ziņā Amazon man ir devis ļoti labu pamatu, jo Amazons ir tā teikt, pasaules līderis vai viens no tieši tajā tā saucamajā konversijas procentu uzlabošanā. Viņiem ir ļoti milzīgs procents to cilvēku, kas apskata produktu un pēc tam nopērk. Un
Un man kā cilvēkam, kurš palīdz citiem produktu īpašniekiem tirgoties Amazon, ir jāpalīdz arī šiem īpašniekiem atsūtīt man visu informāciju, lai var tūkst ielikt Amazon. Un viss svarīgākās lietas, kas palīdzēs jūsu produktu pārdot, tieši tā kā jebkuram cilvēkam, ir noteikti bildes. Bildēm ir jābūt ļoti kvalitatīvām. Amazon, piemēram, ir nosacījums, ka bildēm ir jābūt uz balta fona, lai viss izskatās profesionāli. Nedrīkst ielikt bildes, kuras ir fotografētas uz krāsaina, netīra vai cita fona. Bet ir viens izņēmums, protams, atkarīgs no produkta veida. Ir produkti, kas strādā labāk tā saucamajās lifestyle, jeb dzīves stila bildēs. Piemēram, tās ir produkti, ko izmanto ikdienā cilvēki, piemēram, mēbeles vai bērnu produkti, kur ir daudz efektīvāk, ja šis produkts ir parādīts darbībā, kā viņš tiek lietots. Līdz ar to jums ir ļoti īpaši jāizvērtē, kāda veida bildes būs labākas, tām noteikti jābūt pēc iespējas profesionālākām, mums pēc iespējas tīrāka, baltāka fona, un ļoti noder arī otra veida bildes, kur jūs parādat, kā šis produkts tiek lietots. Arī vēlams pēc iespējas augstākā kvalitātē, jo jebkura tāda kā novirzīšanās no augstas kvalitātes latiņas drusku pabojā to konversijas to procentu, cik te cilvēki apskatīs to produktu un nopirks. Jo ir viena māksla atvest cilvēku uz veikalu, un tad sākas pavisam cita spēle, kad ir jāpārliecina šis cilvēks, ka tas produkts ir šim cilvēkam vajadzīgs, ka viņš ir kvalitatīvs, un bildes ir ļoti spēcīgs rīks, kas palīdzēs jebkurai produktu kategorijai. Noteikti vēl papildus no Amazon pieredzes un Shopify, tas, uz ko liek uzsvaru visi veiksmīgi internetu veikali, ir atsauksmes par produktu. Tām noteikti jābūt attēlotām produktu lapā, un tad bieži vien rodas jautājums, kur tad var iegūt tās pirmās atsauksmes. Un atbilde ir salīdzinoši vienkārši. Jums visapkārt ir cilvēki, pazīstami, paziņas, draugi, radinieki, kuriem šo produktu var iedot, notestēt un ievākt tādu kā ievākt komentārus, kas patika, kas nepatika. Un to pašu var ielikt arī mājaslapā un atrādīt apakšā. Jo cilvēki jau, viņi neskatās īsti, kāds cilvēks, vai tas ir šīs personas radinieks, vai kas ir atstājis atsauksmi, viņi to nekad nezinās. Bet galvenais nosacījums, lai tā atsauksme tiešām ir īsta un patiesa, jo viltus atsauksmes, it īpašajā industrijā esat ilgāku laiku, ir ļoti viegli atpazīt. Un ja es redzu mājaslapu, kurā ir viltus tā kā atsauksmes saliktas, es to produktu visticamāk nekad nepirkšu. Tā. Par skatos jautājumus, ja jautājumi, tad es pieņemu, ka čatā var rakstīt un mēģināšu atbildēt. Tur par to, ka varētu tas būt sarežģīti pamatskolai vai citiem īstenībā, uztaisīt kvalitatīvas bildes nav pārāk sarežģīti. Mūsdienu jaunatne visi māk izmantot telefonus un visiem sanāk ļoti skaistas bildes un to pašu uztverat to kā tādu Instagram vai Snapchat vai citu rīku platformai veidotās bildes. Veidojot viņas tā, lai cilvēkiem viņas patīk, lai izskatās kvalitatīvi un ir arī produkti, kur eksperimentēšana ar dažādiem stiliem noteikti palīdzētu. Tas šķiet bija šobrīd vienīgais jautājums par bildēm. Vēl svarīgi, ka jūs tā kā veidojat to produktu lapu, kā produkts izskatīsies, uz kuru jūs aizvedīsat šo cilvēku. Ir svarīgi, ka tur nav tekstā nekādas drukas kļūdas, ka teksts ir pareizs, tātad kvalitatīvas bildes, atsauksmes no citiem cilvēkiem, ko jūs varat ievietot iekšā no pazīstamiem. Gramatiski pareizs teksts, tas viss palīdzēs radīt uzticamības sajūtu. Principā to pārdošanas labu var uzskatīt par tādu pašu pārdošanu klātienē. Jūs pieiet pie cilvēka un jūs viņam šo produktu prezentējat. Ja tas produkts neizskatīsies labi, tad cilvēks visticamāk to nepirks. Ja jūs nevarēsat pārliecināt cilvēku, kā šis produkts ir jālieto, kādas viņa īpašības, tad cilvēks šo produktu nepirks.
ar interneta veikaliem, ar interneta produktu lapām ir tieši tas pats stāsts. Jums jāiztēlojas, ka jums priekšā stāv dzīves cilvēks, un jūs viņu mēģināt pārliecināt ar visām iespējām, kas jums internetā ir bildes, teksts, atsauksmes, kas mudina, tā kā rada to uzticamības sajūtu un viss pārējais. Tā kā nezinu, cik daudz sarežģītāk vēl stāstīt, bet šīs būtu tādas kā pamatlietas noteikti. Ja ir jautājumi, jūs droši vēl komentāru sadaļā varat ierakstīt, jebkurā gadījumā, cik ir, teiksim, vai sociālo tīklu pēc tavas pieredzes bildēm starp Facebook, Instagram ir jābūt dažādām, vai mēs liekam to pašu, ko liekam Facebookā, to arī liekam Instagramā? Noteikti ir jāpielāgojas. Tas ir viena no vissarežģītākajām lietām, saprast savu auditoriju un pielāgot to saturu viņiem, jo pat tā kā, ja tev ir savs uzņēmums ar savu zīmolu, piemēram, tad gan Facebookā, gan Instagramā būs drusku atšķirīga auditorija, kas pavelkās uz kuriem interesē cita veida saturs un ir jāatrod tas labais balans, lai pārstāvētu savu uzņēmumu zīmolu, lai tā kā produkts būtu tā kā, lai vienā platformā nepievēlētu citas spējas produktam, kuras patiesībā neeksistē, un otrādi viņam jābūt tā kā balansētam. Bet tai pašā laikā jāņem vairāk Instagramā cilvēkiem vairāk patīk vizuālais, bildes un tādas lietas. Līdz ar to tur var vairāk paspēlēties ar bildēm, ar filtriem, ar dekorācijām, ar produktu tā kā mākslinieciskā kadrā. Savukārt Facebooks ir vairāk drusku informatīvāks iespējams. Tur atkal var pielikt klāt vairāk teksta. Un tādā ziņā. Līdz ar to ir jāpielāgojās, ir jāmēģina saprast. Tas nav viegli, bet tas ir jauniem uzņēmiem viens no svarīgākajiem uzdevumiem. Izprast savu auditoriju un saprast to, kas viņiem interesē un kas patīk. Jau, manuprāt, tev ļoti labs komentārs bija par to, kad ir jābūt divu veidu bildēm. Tātad viens ir skaidri redzams produkts un otrs ir produkts pielietojumā. Nereti vismaz pēc pieredzes, ko es esmu redzējis, tad šis te produkts pielietojumā nereti izpaliek. Tad mēģinam, jā, tad, lai skolēni lieto šo te produktu vai, kā saka, izsūta influenceriem šajā gadījumā, lai viņi paši ir influenceri un izmanto to produktu, kā tas ir, jā, kad viņi viņu atsaiņo vai pielieto dzīvē, ja tie ir šķīvi, kā ēdiens izskatās šķīviem. Tā kā tas viss ir jāņem vērā. Manuprāt, pietiekami kodolīgi un izsmeļoši. Paldies, Jāni. Jā, ja ir kādi jautājumi, droši raksta, tā ir tiešām milzīga tēma. Ir ļoti daudz lietas, ko var darīt, bet nu, tās pamatlietiņas būtu tad bildes, teksts, lai ir bez kļūdām saprotams un uzticamības radīšana. Tā kā tādas trīs lielās lietas, kas ir vissvarīgākās, ko izmanto arī Amazon un citos veikalos. Un tad visas pārējās nianses, ko var mēģināt aptuveni izprast, iztēlojoties, ka jūs sarunājaties ar dzīvu cilvēku. Nu, tā kā jūs viņam pārdot, tās visas lietas jūs varat mēģināt un pārnest uz savu internetu veikalu un lapu. Lieliski, liels paldies, Jāni. Jā, paldies. Jā, tad turpinājumā mēs esam gatavi atbildēt uz jautājumiem. Daudz mēs esam jau šeit sarakstījuši. Tagad pēdējie jautājumi bija, vai ir grūti dabūt produktu verifikāciju Amazon, lai to varētu publicēt, jo viņiem sākumā taču vēl, nu, respektīvi, ir daudz dažādu noteikumu. Tad mans komentārs par Amazon skolēnu mācību uzņēmiem nevajadzētu aizrauties ar šīm starptautiskajām lapām, jo nereti arī viņās prasa konkrēti juridiskās personas statūtus. Un šeit pietiek mācību uzņēmumu laikā izmantot, teiksim, Latvijas
platformas, un tad, ja viņi ir gatavi iet jau Amazonā un tirgoties tādā starptautiskā līmenī, tad jau faktiski viņiem ir jādibina reāls uzņēmums un tas jādara, kā tas valstī pienākās. Bet kā skolēnu mācību uzņēmumiem ir jāpietiek ar šiem te Facebook vai sociālo tīklu platformām šobrīd mūsu e-katalogu un pēc iespējas plašāk pašiem mēģināt sasniegt šo te auditoriju caur saviem sociālajiem tīkliem. Un par ieteikumu sūtīšanai jeb shipping cenu, noteikti vismaz pēc pieredzes, tad šai te shipping cenai viņi ir jānorāda atsevišķi, jo ļoti iespējams, ka šis te pircējs ir gatavs aizbraukt uz jūsu pilsētu vai norunāto satikšanās vietu, un tad šī te shipping cena izpaliek, lai tad viņi redz un izvēlas sev vērtāko veidu, tā tad var norādīt pie šīs piegādes loga e-veikalā šos te dažādos variantus satikšanās, protams, bez maksas sūtīšana par Omnivu maksā konkrētu summu, sūtīšana par pasta staciju maksā konkrētu summu, tā kā to skolēniem ir jāizpēta un jāsaprot arī, cik tas viņa produkts ir liels, lai viņi zina norādīt cenu šīm te izmaksām nosūtīšanai klientam. Tālāk, ejot cauri jautājumiem pēc kārtas, tātad mēs šeit esam izrakstījuši, vai elektroniskajā katalogā iesaistās arī mazie skolēnu mācību uzņēmumi, viņiem vēl nav 13 kā ar sociālajiem tīkliem. Jā, e-katalogā iesaistās mazie skolēnu mācību uzņēmumi, reģistrējot skolēniem savus profilus, viņiem tiem, kuriem ir zem 13, ir jābūt vecāku piekrišanai. Līdz ar to šī te jau profilu izveidu došana paredz to, kad ir vecāku akcepts, un šīs te e-katalogs nav gluži sociālie tīkli. Un arī sociālajos tīklos, kad skolēni reģistrējas ar vecāku atļauju, viņi faktiski to var darīt. Un tad tas ir, protams, jādara legāli un visos ietvaros, bet faktiski ar vecāku atļaujām to var darīt. Kādēļ afišā nākamais jautājums minēta 270 mācību uzņēmumi, vai visi, kā minēts iepriekš, nevarēs piedalīties. E-katalogā varēs būt visi. Bet šai te vērtēšanai, kura ir cita bazāra vērtēšana ar intervijām un balvām, varēs piedalīties 270 uzņēmumi, jo objektīvi, ja būs 500 uzņēmumi, visus nointervēt nav iespējams, līdz ar to šī te atlase ir tieši vērtēšanai. E-katalogā, ja būs kvalitatīvs katalogs, mēs viņu publicējam, bet viņš nepiedalās vērtēšanā. Tālāk. Vai pakalpojuma attēls ir vienkārši tas attēls, kas rādīsies sākumā un, kad uzspiež, parādīsies produkti. Tātad no e-kataloga, es jums šo jautājumu es atstāju vēl atvērtu, es atvēršu vēlreiz e-katalogu, lai parādītu, tātad kā tas izskatīsies. Nākamais jautājums, vai šī prezentācija vēlāk būs pieejama? Jā, viņa tuliņa pat stundas laikā būs pieejama gan skolotāju, gan skolēnu profilos. Un viņu varēs izmantot ierakstā tie, kuri nav redzējuši, viņi vai nebija spējīgi pieslēgties šobrīd. Tālāk, ja produkts vēl nav pilnīgi izveidots, piemēram, stadija, prototipa izveidošana, vai tad vai var nerādīt to SMU intervijā? Jā, bet mēs ieteiktu izveidot vismaz uz A4 lapas parādāmu kaut ko, ja, kad viņš var parādīt schēmu vai uzdizainētu prototipu, kurš nav varbūt sataustām šobrīd, bet schematiski parādīt to, kas tad tā ideja ir, ko skolāns prezentē. Tas nekas, ja nav šis te produkts vēl parādāms. Un ja tā ir aplikācija, protams, tad tajā momentā mēs atļausim nošērot savu ekrānu, bet kopumā var arī rādīt prototipu vai stāstīt, teiksim, to savu ideju, kuru virzīsies uz priekšu. Tas īpaši attiecās uz šiem te tehnoloģiju inovāciju virzienu, kur mēs pilnīgi apzināmies, un tas nav loģiski, ja jau šobrīd šis te produkts ir saražots tieši tādēļ,
tādēļ mēs caur šo te bazāru atlasīsim tos skolēnu mācību uzņēmumus, kuriem vēl piedāvāsim mūsu mentorus, kuri palīdzēs saprast, kā viņu labāk ražot, kādus materiālus vai kādas tehnoloģijas izmantot, lai nonāk līdz reālam prototipam. Līdz ar to par to gatavības līmeni nav jāsatraucās. Lai labāk saprastu par skolēnu mācību uzņēmumiem, veidot prezentāciju, tā, kuru pēc tam rādīt žūrijai. Žūrijai prezentāciju noteikti nevajag rādīt, tā būs viena minūte pič prezentāciju, vienkārši tas nebūs kvalitatīvi. Tā ir jābūt saucamajai lifta runai, un kas ir lifta runa, arī skolēnu un skolotāju profilos ir webinārs no Rīga Business School, kur var paskatīties, kā veiksmīgi sagatavoties šai te lifta runai, kas ir jāietver vienas minūtes prezentācijā. Ja kurā gadījumā tātad skolānam ir jāspēj izstāstīt vienas minūtes laikā, kas ir viņa produkts un kas ir potenciālais klients, ja mērķa auditorija, kam viņa pārdos un pa kādu cenu. Tātad galvenie jautājumi. Un tad tālāk jau no šī te žūrija izrietēs pietiekam daudz jautājumu, kur 5 minūšu laikā skolāniem būs iespēja atbildēt. Jā, tātad vēlreiz bija jautājums par prezentāciju Latvijai, tas tā tiks ielikta. Un vai piesakoties tirdziņam ir jānorāda nominācija, ko, uz ko pretendēt. Tātad vai varbūt vairāki pieteikumu nominācijām nav jānorāda izņemot šī te FactSet intervija. FactSet intervija ir jāpiesakās atsevišķi, bet atkal būs limitēts šis te skaits un ir jāpiesakās un mēs izvērtam. Esim tātad tos mācību uzņēmumus, kuriem būs iespēja, tie būs aptuveni 30 mācību uzņēmumi, kuri varēs piedalīties šajā te FactSet nominācijā gatavs starptautiskajam tirgum, bet pārējās mēs paši un žūrija atlasīs no pirmās vērtēšanas dienas. Tātad ir svarīgi pateikt atbildot uz žūrijas jautājumu, ja viņam ir šī te sociāla atbildība. Atbildē ir jāieliek tas konkrētais punkts, kad jūs to ražojat, izmantojot, lai tas faktiski kvalificējas sociālajai atbildībai. Ja tas ir vidēji draudzīgs, uzreiz jau tā, tad mūsu produkts ir, nezinu, otrais pārstrādājumiem materiāliem veidots kaut kas, ir jau jāietver šajā ziņā tā informācija, kas attiecas uz šīm te konkrētajām nominācijām. Un kopumā žūrijai viņus vērtējot, viņi paši atzīmēs, vai viņš iet konkrētai kategorijai tālāk uz otrās kārtas intervijām. Kas notiek ar ieņēmumu ordera pasniegšanu klientam? Tātad sūtot pa pastu, ir jāieliek ieņēmumu orderis kastītē, kurā ir arī šis te produkts. Ja klients tiek satikts klātienē, viņam vienkārši viņš arī jāiedod. Tā kā šis te ieņēmumu orderis ir jāpievieno un, protams, jāveido otra ordera daļa savā uzskaitē, kuru pēc tam būs jāveido vienkāršajā atskaišu sistēmā. Ja uzņēmuma produkts ir zināms, bet nav izveidots prototips, jo nav atnākuši materiāli. Jā, tātad šeit attiecas tas pats, jūs vienkārši noprezentēja to, kas tā ir par ideju, un kad jūs materiāli joprojām ir ceļā. Ar šādu ideju arī var pieteikties. Un vēl bija jautājuma, jums šķiet, kad šīs prasības pamatskolai nav par sarežģītu, ja ir jautājums par FactSet interviju, tad pamatskolai tas ir izaicinājums, kaut vai jau daļ valodas zināšanām, bet kā jau es teicu, tā ir laba pieredze un viņiem būs pieredze noprezentēt angļu valodā. Tas, ja viņi neiegūs šo te nomināciju, tas nav tik svarīgi, bet vismaz viņi ir centušies un piedalījušies šajā te vērtēšanas procesā. Tas vairāk, protams, attiecās uz vecāko klašu skolēniem 8. 9. klase, mazākajiem es pieļauju noteikti, tas būs par sarežģītu. Bet pārējās nominācijās tas nav nekādā veidā sarežģīti, es tā domāju. Vismaz tas nav bijis, jo nominācijas diezgan līdzīgas pagājušajam gadam. Vismaz potenciāls.
Jā, tā tad vēl jautājumi nu pat ir sanākuši. Vai SMU profilu preču katalogu var labot, ja skolotāji to ir apstiprinājusi? Jā, preču katalogu varēs labot arī tad, kad mēs viņu būsim apstiprinājuši. Šī funkcionalitāte joprojām ir izstrādē, bet tā doma ir, protams, mēs reitināmies kaut vai dienu pirms 10. decembra skolāniem būs vēlēšanās, ko uzlabot, vai viņi būs saražojuši naktī jaunu produktu un pievienot bildi, viņi to varēs izdarīt. Ja skolēnu mācību uzņēmumu šobrīd vēl nav gatavs piedalīties cits bazārā, kā to varēs izdarīt turpmāk līdz pavasarim? Es ceru, ka pavasarī situācija valstī būs normalizējusies un mēs varēsim veidot kaut vai mazus klātienus citus bazārus. Ja nevarēsim, mēs turpināsim šo šādā formātā. Ja jūs nepaspējat uz ziemas citu bazāru, būs vēl pavasara cits bazārs, tā kā būs iespēja vēl piedalīties. Tātad, ja produktu pārdod ne tikai Latvijā, notiek liela ražošana un peļņa, kas ir ar nodokļiem? Šeit ir jāsaka tā, par to mums ir jāziņo, jo šajā gadījumā mums ir jāvērtē, vai skolēns nav jau ieguvis pietiekoši šīs zināšanas, kas ir biznesa pamats un mācību uzņēmumu veidošana, vai viņam nav jau jāreģistrējas kā reālam uzņēmumam. Ja viņš ir pāraudzis, mēs uzskatām, ka šeit skolēns ir ieguvis jau visu mācību uzņēmumu programmā, viņš iet soli tālāk, viņam ir jāreģistrē jau reāls uzņēmums un ar vecāku atļauju skolēns var nodarboties ar uzņēmējdarbību jau no 16 gadu vecumu. Līdz ar to šo te startautisko dimensiju, reālo eksportu un lielo ražošanas apjomu, tas jau tad būtu ārpus skolēnu mācību uzņēmumu programmas. Tā parādīsiet vēl tās visas nominācijas, tās būs prezentācija uzreiz mājaslapā pēc mūsu šī te ieraksta, bet es varu, un pilni kritēriji, faktiski tajā visā būs arī pilnie kritēriji. Tālāk nākamais jautājums mums ir, un paralēli, lai jums ir vieglāk, es tuliņ pat iekopēju, šajā te, lai jums nav jāgaida tik ilgi, tā, tu daļ, es iekopēšu visas, to everyone. Tātad šīs ir visas nominācijas, es nu pat izkopēju no prezentācijas. Tātad, vai katalogā varēs norādīt pie viena produkts vairākas bildes, diemžēl nē. Līdz ar to ir jāveido šie te sociālie tīkli, Instagram, kur var salikt ļoti daudz bildes. Ir jābūt vienai trāpīgai bildei pie SMU kataloga, diemžēl vairāk bildžu nevar. Apraksts var būt, aprakstā var darīt un aprakstā var norādīt vairāk bildes Instagram kontā. Tā arī to var darīt. Vai katalogā varēs norādīt pie viena produkta, tas ir tas pats jautājums, tātad 10. decembrī būs jāstāsta visiem no komandas vai tikai direktoram. Jābūt pieslēgušiem visiem no komandas, ja skolēns pretendē arī uz šo te labākā pārdošanas komanda nomināciju, tātad žūrijai ir jāredz visi SMU dalībnieki vienotā tēlā un gatavi atbildēt par marketingu vadītājs, par finansēm, finansistu vai uzņēmumu vadītājs. Jāsadala šīs te lomas, bet ir jābūt visiem Zoom linkā. Jā, un pieteikumā jau jūs norādat, skolā norāda, cik šie te cilvēki būs. Tātad visi pieslēdzās Zoomā. Tā, vai šogad ēdienu drīkstēs pārdot? Tātad šis ir ļoti sarežģīts jautājums, ja tas ir ēdiens, kurš ir hermētiski iepakots un kuram ir derīguma termiņš. Ja? Piemēram, mēs zinām pagājušajā gadā, ja salīdzinām zaptes, kuras ir konkrēti burciņās, viņas ir iepakotas, čilī mērcis bija konkrēti burciņās, kuras hermētiski iepakotas. Šādas produktus, protams, jūs varat, skolēni var tirgot un piedāvāt,
Protams, ja tās ir kūkas, tad, diemžēl, tas vienkārši nav reāli aizsūtīt viņu par Omniva pakomātu kūku. Jāskatās tie produkti, kuri nebojājās, kurus var ērti piegādāt šiem te klientiem. Tā kā tas ir jāizvērtē katram individuāli atsevišķi, bet ja mēs teikam, ka vispār pārtika nevar, tā nav, jo tējas joprojām var, tur nav nekādu ierobežojumu viņu sūtīt pa pasu. Jā. Tātad, ja viens produkts ir vairākās krāsās, tad tā preču jāpievieno atsevišķi katalogā. Jā, tieši tā, jūs varat pievienot arī, ja ir krūzītes, kuras ir individuāli apglaznotas, jūs pievienojat visas krūzītes. Ja ir dēlīši, kuri ir individuāli pielāgoti vai dažādos dizainos, droši jāpievieno visi dēlīši, kur ir apraksts centimetri, cik viņi ir lieli, centimetri 6 centimetri, ja ir apģērbi, tā tad ir jāpievieno, kad ir pieejami L, M vai vēl es izmēri, ja visi izmēri un dažādie dizaini jāpievieno atsevišķas bildes. Jā, un komplekti arī, to jau es teicu, ja ir tātad komplektiem atlaidi, tad var pievienot arī komplekta bildi. Vēl jautājums, ja ir viens produkts, bet ja tas jau arī bija tas, tātad es atbildēju, vai decembrī jārunā, 10. decembrī jārunā angliski? Nē, 10. decembrī visas intervijas notiek tikai latviešu valodā. Tā, un pakalpojums var sniegt, piemēram, koku stādīšanu un tā tālāk. Jā, pakalpojums var sniegt, šis te ir labs arī piemērs, Eiropas līmenī vienu gadu arī ir uzvarējis koku stādīšanas uzņēmums Zaļā pēda, respektīvi, kur skolēni citu cilvēku vietā stādu kokus iegādājoties certifikāts. Tas viss ir izdarāms, viss ir iespējams. Jāpielāgojas, protams, tiešām šai te situācijai mums visiem, tai skaitā arī skolāniem. Tad šobrīd es palūkšu kolēģei Lindai. Linda, ja tu mani dzirdi un redzi, lūdzu nošēro no sava ekrāna vēlreiz skolānu profilu. Tas būs vieglāk izdarāms no kolēģis Lindas datoru. Tātad vēl bija jautājums, kā jāsniedz šis čeks klientam, vai tam ir kāds standarta variants. Jā, gan skolēnu, gan skolotāju sadaļā ir materiāli skolēnu mācību uzņēmumiem, un viens no tiem ir ieņēmumu izdevumu orderis. Tātad šie te orderi ir jāsaprintē, viņus elektroniski var savadīt, un jāpievieno klāt šai te precei. Tātad Linda atnāc lūdzu šeit un izdarīsim to kopā. Vēl es parādīšu ātri tātad šo te profilu. Bija jautājums par tām bildēm un vēl kā tas izskatās no skolēna iekšpuses, to es neesmu parādījis. Linda nāk manā vietā un jums parādīs...
Jā, tad jūs redzat ekrānu šobrīd, kā tas izskatās skolāniem no iekšpuses. Un tātad šeit pavisam vienkāršotā veidā skolēni, šeit ir lūk visi brīvie lauki. Jūs manu ekrānu redzat šobrīd. Pamājiet ar galvu, jā, redzat. Tad šeit visu smuki var sarakstīt, piegāde, ja visi tie ir brīvie lauki, kur ērti visu var mainīt, un produkta galerija tieši tāpat. Tātad šeit jūs varat pievienot jaunu produktu, foto atvērsies, tātad pievienot foto loks, ja, no kura jūs varat pievienot šo te foto, un un tieši tāpat šajās sadaļās ir viegli maināmi šie te aprakstu lauki. Aprakstu lauki var arī būt garāki, kā daži vārdi, tātad te ir jānorāda visi izmēri, sastāvdaļa un tā tālāk. Un cena, protams, tā norādās šeit, pievieno cenu, tā kā viss ir ļoti vienkārši. Ja to produktu vēlties noņemt, tātad ir x-iņš augšā un produkts tiek noņemts. Tā kā šī te sistēma no iekšpuses ir ļoti vienkārša, un šeit tieši tāpat ir šie te divi galvenie foto, titulu foto, kas ir kā headers, tikpat labi arī Facebookā, simboliska bilde par uzņēmumu, un mazā bilde, kurš var būt vai nu logo, vai atkal kāda cita simboliska bilde. Norādāmi visi sociālie tīkli un mājaslapi, ja tādi ir, e-pasts, un tad ir skolēniem jāspiež saglabāt, tad arī, ja viņi nav paspējuši visu vienā dienā izdarīt un negrib iesniegt to mums, tad viņi nospiež vienkārši saglabāt, ja viņi grib saglabāt un iesniegt, lai mēs viņu apstiprinām publicēšanā, tad ir jāspiež saglabāt un iesniegt. Tā izskatās šis te katalogs. Un tad jau skolēns redz mana SMU lapa, kā viņi izskatās šo te vienu bildi. Viņa būs redzama kopējā katalogā. Ja es vēl parādīšu vienu lietu, un tad šeit var redzēt viņa kopējo profilu. Tātad kopējā katalogā ir divi skati. Viens skats ir, kur ir tikai visi produkti, tātad visi produkti, kuri būs pievienoti no visiem mācību uzņēmumiem, viņi parādās šajā skatā, vai arī kāds grib skatīties mācību uzņēmumus, tad šeit parādās tieši tā viena titula bilde, mazā vai viņu logo, kurš atspoguļo šo skolēnu mācību uzņēmumu. Šeit būs visi skolēnu mācību uzņēmumi faktiski tādā galerijas veidā. Bet pārsvarā noteikti apmeklētāji mājaslapas izmanto šo te produktu skatu. Tā, es ceru, ka mēs esam atbildējuši patreiz uz visiem jautājumiem. Ja nav, tad jūs droši tos vēl varat rakstīt. Un ja kas, tad jāsaka veiksmi skolēniem un jums to visu informāciju nodot tālāk. Un tiem skolēniem, kuri arī skatījās, tad jūs jau šobrīd savos profilos varat sākt veidot šo te profilu. Tad no mūsu puses tas būs arī viss. Jāsaka paldies, kad pieslēdzāties un šodien skatījāties. Un tad veiksmi cita bazāra pieteikumos, un ja ir kādi jautājumi, jūs droši rakstiet. Tātad vēl bija jautājums, ja ir konsultēta problēma ar pretcenu veidošanās tabulas datiem, uz kādu e-pastu sazināties, sūtiet linda@jalatvija. Vai var angliski veidot katalogu? Mēs noteikti ieteiktu veidot latvijas katalogu, jo šis te katalogs ir Latvijas auditorijai.
Paldies, jā, tad atslēdzamies un gaidiet šo te webināru ievietot mūsu mājaslapā tuvāko stundu laikā. Paldies, visu labu!